Re, viss ēters ir te! Jau ziņojām, ka Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis uzdevis nākamajā apkuras sezonā visās Rīgas pašvaldības iestāžu ēkās siltumenerģijas patēriņu samazināt par vismaz 15%. Kā tas īstenosies? To skaidroja Ģirds Zvirbulis. Saskaņā ar Staķa rīkojumu telpu temperatūrai domas iestāžu telpās darba laikā nevajadzētu pārsniegt 20,5 grādus pēc Celsija, bet ārpus darba laika tai jābūt vēl par 4 grādiem zemākai. Pat labam dažkārt ir pat 25 grādi. Pašvaldībā mierina telpas, kurās uzturas cilvēki, nedrīkstēs būt vēsākas par šobrīd normatīvajos aktos noteikto. Tas īpaši svarīgi, piemēram, pansionātos, kā arī pašvaldības mācību iestādēs. Teiksim, bērniem zem 3 gadiem zemākā temperatūra, kādai ir jābūt telpās, ir 20 grādi, un to nosaka higiēnas prasības pirmskolas izglītības iestādēs. Rīgas enerģētikas aģentūrai kopā ar pašvaldības aģentūru Rīgas gaisma Staķis uzdevis 2 nedēļu laikā izstrādāt priešlikumus, kā par 15% samazināt elektroenerģijas patēriņu apgaismojumam pilsētā. Rīgas gaismas vadītāji uzsver, ielas negrims tumsā. Iela apgaismojums ir cieši saistīts ar pilsētnieku drošību. Līdz ar to mēs meklēsim tādus risinājumus, lai neveidotos nevienā vietā pilnīga tumsa. Iespējamie risinājumi paredz samazināt apgaismojumu spožumu maģistrālajās ielās, parkos un sporta laukumos, kā arī atteikties no ēku fasāžu, pieminekļu un citu objektu dekoratīvās izgaismošanas. Taupības nolūkā Rīgas gaismu vēlētos vecās spuldzītes saistāt ar energoefektīvākajām LED spuldzēm. Pašlaik no aptuveni 50 000 Rīgas gaismas pārziņā esošo gaismekļu tikai aptuveni 17% ir LED spuldzes, un aģentūrai trūkst līdzekļu, lai aktīvāk veiktu šo nomaiņu. Mēs lūksim Rīgas domai papildus finansējumu LED gaismekļu iegādēji. Kopējais Rīgas enerģijas patēriņš 2020. Gadā bija vairāk nekā 287 gigavatstundas. Tas naudas izteiksmē no pašvaldības budžeta prasīja vairāk nekā 25,4 miljonus eiro. Šodien pie tāda paša patēriņa pēc provizoriskajiem aprēķiniem būtu jāmaksā jau aptuveni 62 miljoni eiro. Tas nozīmē, ka pat samazinot patēriņu par 15%, kopējais rēķins pašvaldībai būs krietni lielāks nekā pirms 2 gadiem. Ģirds Zvirbulis, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.